Māju drupas, sadegušas automašīnas, sprādziena vilnī izkaisīti ēku gabali, sadzīves lietas, ievainoti cilvēki. Postaža, ko pēc sevis atstājuši Krievijas armijas raidīto raķešu sprādzieni. Mikolājiva atrodas salīdzinoši tuvu Ukrainas dienvidu frontei un ir pastāvīgā trauksmes zonā, bet šī ir pēdējo laiku viena no smagākajām apšaudēm. Arī Harkivas un Donetskas apgabaliem uzbrukts ar vadāmām pretgājas raķetēm, bet Ukraiņu pretgājas aizsardzība Odesas apgabalā notriekusi vairāk nekā 10 dronu, kas atkal raidīti no Krīmas puses. Tuvinieki un kolēģi turpina atvadīties no nesenajos uzbrukumos Odesā bojāgājušajiem, kur divos raķešu triecienos, kas sekoja viens pēc otra, tika nogalināti gan civiliedzīvotāji, gan glābēji, kuri steidzās palīgā. Vinnicas apgabalā Tulčinas pilsētā ar karogiem un svecītēm cilvēki bija iznākuši galvenā ceļa malā, un visas pilsētas garumā sagaidīja un godināja kolonu, kas veda uz mūžamājām Odesas uzlidojumos bojāgājušu policijas darbinieku. Pilsētas iedzīvotāji Latvijas televīzijai sacīja, ka šādi kritušos sagaida nereti pat divas reizes dienā. Mums bojā iet tik daudz cilvēku. Pastāvīgi te nākam, pastāvīgi ir karogi, svecītes, vienalga pazīstam cilvēku vai ne. Mums ir tik daudz nāves, tik daudz sāpju. Šo karu ir jāizbeidz. Ko vēl es varu teikt? Mēs dzīvojam šajā ielā un burtiski katru dienu sagaidām un pavadām mūsu kritušos karavīrus, kuri ir atdevuši savu dzīvību par Ukrainu. Ļoti smagi pat runāt. Ļoti pārdzīvojam par katru mūsu kritušo cilvēku. Par to, ka bojāgājušos vedīs cauri pilsētai, vietēji iedzīvotāji citam paziņo īpašim nolūkam izveidotās internetu mājaslapās. Katrs mūsu kritušais ir varonis, saka cilvēku, un katra mūsu pateicība, piemiņa un gods. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija.